Vairāk nekā 3 gadu desmitus muzicējot un piedaloties ļaužu gados, godos un svinībās, piedzīvoti dažādi notikumi ļoti plašā emociju amplitūdā, no kuriozām situācijām līdz smeldzīgai asarai. Ar laiku tie folklorizējas, bagātinās ar izskaistinājumiem un pārtop teju par anekdotēm. Šādi saka mūziķis Andris Baltacis. Un tagad minēties stāsti ir apkopot, izveidojot mono izrādi. Muzikants ir cilvēks, lai doties vai paraudzīties uz muzikantiem, kā uz cilvēkiem, uz radošiem, muzikāliem un sirsnīgiem. Andris Baltacis šorīt ir pie mums studijā. Labrīt. Labrīt. Mēs vispār nešaubījāmies, ka muzikanti ir cilvēki. Es zinu, ka jā, bet nu, saprotiet, pat tautas dziesmās ir teikts. Ja? Kārklis nav koks, kaza nav lops, muzikants nav cilvēks, tie var vienoties. Un es esmu tā kā nu, gandrīz vai muzikantu advokāts, kas centīsies tomēr visiem izstāstīt, ka mēs esam tie labie un tie stiprie. Ko tad sabiedrība vispār sagaida no muzikantiem? Kas ir tas šārms, tas vienreizējais, tas neatkārtojamais? Vajadzīgs kaut kādu dzirkstelīti kopā būšanai, lai būtu patīkami nevien tikai sēdēt pie galda, cilāt glāzes, ēst ēdienus, bet nu, kādai kopdziesmai jābūt. Šodien ir tā grūtāk, ka daudz jau vien tikai izmanto pat ne magnetofonus, plejerus, kaut kādus vēl kādus stumbiņus, vēl kaut ko. Nu, jā, bet agrāk un vēl joprojām šodien ir tā, kad pie galdas dzied skaistas dziesmas un lustē no sirds. Jā, es domāju, ka tiešām ne tikai agrāk, bet vēl joprojām, ja ir pie galda kāds cilvēks, kuram tad ir tā spējas un prasmes un dotības dziedāt, un tad visi kopā arī var vienoties tajā vienā dziesmā, tas jau pavisam cita garša ir, vai ne? Nu, jābūt ir muzikantam labam, un muzikantam ir bijuši dažādas peripētijas kādos notikumos. Negribu stāstīt visu, kas tur būs un ko es stāstīšu, bet kādu īsu varu izstāstīt. Jā, tas bija pagājušā gadsimta 90. Gados. Es vēl jauns spūtēju orķestra Daugava solists. Dziedāju Eduardo Rozenštrauhu dziesmas. Un tas koncerts notika 8. Martā Daugavpilī. Un tā laika partijas komitejai un pilsētas izpildu komitejai. Saprot, ka tās dziesmas nebija saprotamas un nonāca līdz galvenai dziesmai. Tajā laikā jau īsti neskaties nosaukumus, kādi viņi ir. Nu, tā kā dziedi tā arī, domā, pieteikšu un arī vienlaicīgi iztulkošu. Un iztulkoju arī. Ai, māte, Latgale! Ah, maķ, Latgaļie! Un pats nevaru saprast, kāpēc orķestris nesāk. Pagriežos, diriģents kratās virs pults, pirmā rinda vispār saksofona iemuti nevar paņemt. Es stingri turos un gaidu, kad mēr iesāks. Iesāk un tad jā. Noteikti, tas vācelīte ar piedzīvotāju ir daudz pilna. Vairāk to gadījumu bijis, nu, kad jāsmējas līdz asarām vai kad asaras sanāk vienkārši? Nu, kad tu pats esi dalībnieks tam visam, tas ir viens, bet kad tu no malas, tad ir smieklīgāk, kad tu redzi to visu no malas, tad tiešām patiesi ir. Varbūt, un vēl kas ir smagākais, muzikantu jociņi ne visiem ir saprotami. Ja, tad bieži vien ir ilgi divi vai trīs reizes jāstāsta. Nu, kaut vai muzikanti savā starpā spēlē, basģitāris pienāk pie bundzinieka un saka, ko spēlējam nākamo? Viņš saka, es tevi mīlu. Šis apakaļ, es arī tevi mīlu, ko spēlējam? Mm-hmm. Tur bija jāsmējas. Nu, jā. Redz, kā jūs minējāt, ne visi saprot muzikantu. Es atceros, Raimonds Pausēnies, viņam tik uzdodas jautājums. Ko spēlēsiet? Nu, kā klavieris. Jā. Protams, bija domāts par programmu. Jā, bet, nu, tad precīzi atbildēt. Jā, bet nu, tad šie visi jociņi, spociņi un šie stāsts satiksies šajos koncertos mono izrādē. Pat, jā, visā Latvijā. Jā, visu, gan iz visos novadus. Jā, jā. 20 kādi pirmie pavasarī un vēl kādi 20, nu 15-20 rudenī. Visu nevar paspēt izbraukt. Pamatīga braukāšana. Bet tas ir ļoti labi, gribas satikt cilvēku. Un tur ir atkal tie jaunie stāsti veidojas. Jā, arī ceļā un apkārt satiekoties, vienmēr kaut kas veidojas, kaut kas. Gan jau kādreiz beigās būs arī grāmata to visu, jo sākums īstenībā bija pirms 7 gadiem, kad gribējās izveidot stāstu par to, kā ir. Bet muzikanti ir drausmīgi kautrīgi, tiklīdz kā viņiem paprasi. Tieši izstāsti man kā bija. Nē, to nedrīkst stāstīt, jo tur atkal kādu pieminēsim, tur nu neteikšu, ka tas esi tu. Es neteikšu, ka tu
Nē, visi sapratīs, ka tas biju es. Nu ko, tad es nezinu, vai tagad atklājot kādus īpašus noslēpumus vai vienkārši iedodot to noskaņas noti, bet jūs apsolījis nelielu ieskatu jūs. Mazu numuriņu no kopējās izrādes, varbūt viņi arī ieskicīs to visu loģiku, kā tas Lodz. Ir. Cik laimīgs cilvēks svētku reizēm, kad apkārt draugu, radu pulks un muzikants ar savu dziesmu ļauj uzplaukt svētku gaisotnē. Pie dzintara jūras, kas kur zemi vīm, reiz vientuļā krastā tie atikušies bīm. Viņš Daugavas laivenieks, kam strauja puksīs, tā zvejniece jaunā, prieks acīs taimīrs. Kad gana sēdēts ir pie galda un ēss un dzerts, laiks ballītei, bet nu vēl skanējusī nu pat dziesma par jautru deju pārvēršas. Pie dzintras un jura, kas kur zemē mīt, reiz vientuļā krastā pietikušies bīt. Viņš Daugavas laivnieks, kam strauja puksirds, tā zvejniece jaunā, prieks acīs taimīrs. Tā priekiem liekas nebūs gala, jau runas skaļas, smieklis palgi. Te nu pat skanījusī dziesma slīkst muzikanta asarās. Pie dzintras un jura, kas kur zemē mīt, reiz vientuļā krastā tie tikušies bīt. Viņš Daugavas laivnieks, kam strauja buksīs, tā zvejniec jaunā prieks acīs tai mīrs. Cik dziesmās ir stāstīts, ka alkohols ļauns, bet kas tikai nosmīna un turpina vien. Un kad malām pāri viss zirgstoši salds, tas paties rūgtumu neskaņās sniedz. Viedzint ahūra, kas kur zemē mīt, reiz vientuļā krastā tie tikušies bija. Viņš Daugavas laivnieks, kam strauja puksirds, tā zvejniece jaunā, prieks acīs taimīrds. Gan esat redzējuši paši, kā svētku reizēs atgadās. Bet viss, ko iepriekš stāstīju, nav noticis nekad, nekur pie dzintara jūras. Es domāju, ka mēs savu svaigu kauzi esam kārtīgi izmigrinājuši šorīt. Es domāju, nu kā tas būs koncertos. Nu ko, paldies mūzīts Andris Baltats šorīt pie mums un koncertu programma. Muzikants ir cilvēks jau drīzumā, jā. Daudz vietlāt.